šīs dienas tēmas nosauc Sāciet lūgt. Šī būs interesanta atklāsme par lūgšanu. Jo mums vienmēr rodas jautājums, kāpēc ir jālūdzas. Kā tu domā, kam ir vajadzīga lūgšana? Dievam vai cilvēkam? Cilvēkam. Pareizi, cilvēkam. Jo lūgšana ir vajadzīga man, ne Dievam. Dievs jau nekrīt depresijā, ja tu neesi lūdzies. Dievs jau nemokas, ka es kādu laiku neesmu nācis pie viņa. Mokos es, ja es neesmu sen pie viņa bijis un neesmu lūdzies. Tāpēc, ka lūkšana īstenībā vajadzīja mums, cilvēkiem. Depresija jau krīt pats cilvēks. Lūkšana ir vajadzīga mums šeit uz zemes. Tāpat arī ziedošana. Divas lietas, par kurām karo visa sabiedrība pret draudzi. Tā ir lūkšana un ziedošana. Mēs lūdzamies un ziedojam. Ziedošana arī nav vajadzīga Dievam. Viņa ir vajadzīga cilvēkam. Cilvēkam. Tāpēc atdalām daļu no savas dzīves un nesam to uz altāri. Cilvēki, kas nav ar Dievu, viņi nesaprot to. Tāpēc ir liela pārmetuma. Un nesaprot, kāpēc jāziedo, ko jūs darat. Kam jūs to naudu dodat un tā tālāk. Un tāpat lūkšanas, kāpēc mums ir jālūdzas. Lūkas evaņģēlijā 11. Nodaļā 1. Panta rakstīts. Un notika, ka viņš kādā vietā lūdza Dievu, kad viņš bija beidzis lūgt, tad kāds no viņa mācekļiem sacīja viņam, kungs māci mums Dievu lūgt. Itin, kā arī Jānis ir mācījis savus mācekļus. Un tad viņš tiem sacīja, kad lūdza Dievu, tad sakiet, Tēvs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Mūsu dienišķo maizi dod mums katru dienu un piedod mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam katram, kas mums ir parādā un neieved mūsu kārdināšanā. Un kad viņš noskaitīja šo tēvreizi, paskaidro šo lūkšanas modeli, viņš sāka stāstīt viņiem līdzību. Ļoti svarīga līdzība, kas mums atklāja šo noslēpumu, tādu īpašu noslēpumu. Un 5. Pantā, Lūkas evaņģēlijā 11. Nodaļā 5. Pantā, viņš sacīja, kuram jūsu starpā ir draugs, ja viņš pie tā noietu nakts vidū un tam teiktu, mīļais, aizdod man 3 maizes. Es pēc šīs rakstītes sapratu, kāpēc cilvēkiem negribas lūgties. Kāpēc mums ir grūti lūgties. Tāpēc, ka lūkšana tomēr ir prasība. Un prasīt vienmēr ir ļoti grūti. Nav tā, ka prasīt ļoti grūti ir kaut ko paprasīt cilvēkam ļoti grūti. Citiem vārdiem sakot, mums grūti lūkties, tāpēc, ka nākas mums prasīt. Tāpēc mums nākas prasīt. Pazemoties. Mums ir šī grūti aizņemties no kāda nauda, piemēram, paprasīt. Grūti. Vienmēr ir stress uz tavu pārdzīvojumus. Tas nav viegli, grūti, pareizi. Bet ne visiem grūti. Bet ne visiem. Jā, ir otra gala. Un kas notiek tajā brīdī? Tad, kad tu gribi aizņemties, tad aizņemoties, tu domā, ka tu būsi vargstam cilvēkam, no ko tu aizņēmies. It kā tu pazemojies viņu priekšā. Nu, ne tā varbūt gluži kā vargs, bet tu... Būs atkarīgs no tā cilvēka pēc tam, tu būs aizņēmies no viņa. Tu tā kā pazemojies viņa priekšā, tu lieti sevi zemāk nekā viņš. Tev ir vajadzība. Un grūti tam iziet cauri, redzi. Man arī bija grūti, vienmēr ir bijis aizņemties no kāda, ja kādreiz arī bijis vajadzība, man ir grūti tā. Un es zinu, kā tas ir. Un Dievs saka, ka lūkšanā ir glābšana. Kāda glābšana? No kā glābšana? Rodas jautājums. Lūkšanai glābšana no savas personiskās lepnības. Lepnības. Jo mums nāksies zemoties viņa priekšā. Tā cilvēka priekšā, kad mēs gribam aizņemties zemoties. Arī Dieva priekšā. Jo viņam nākas ko prasīt mums. Nāks zemoties Dieva priekšā. Tu esi varens Dievs un es tavā priekšā zemojos. Es prasu tev. Kad tu prasi, tu zemojies īstenībā. Pirmais un galvenais moments, kāpēc grūti lūgties, tāpēc, ka mums negribas, pareizi cilvēkiem negribas lūgties, negribas, un negribas prasīt,
lūgties. Es salīdzinu ar cilvēkiem, tev nepatīk cilvēkam prasīt, negribas prasīt. Nu, prasīt kaut ko. Nu, kā kuru reizi, nav jau kā problēma, bet labāk jau neprasīt. Mēs uzticamies Dievam. Vot šitas, vot ir labi, uzticēties Dievam. Kaut arī es pats īstenībā varu izlēmt daudz ko savā dzīvē pats. Mēs bieži vien atsaucamies uz šiem lieliem Bībeles varoņiem. Mēs skatāmies, kā viņi tur dzīvoja, ko viņi darīja, piemēram, kā Dāvids, ejot karā. Viņam bija liels karaspēks un pieredze. Pieredze. Un pirmais, lai viņš dotos karā, ko viņš darīja? Viņš iegāja istabā un lūdzās. Vienmēr pirms kara, kaut viņam bija liels karaspēks, kaut viņam bija spēcīga armija. Dāvidam, kad viņš pa virsniet bija, kad viņš gāja karā, viņš lūdzās. Priekš kam vajadzīga lūkšana? Lūkšana vajadzīga, lai atkal zemoties tā priekšā, kas regulē visu un kas visu ir radījis. Īstenībā, ka mēs lūdzamies, mēs zemojamies Dievu priekšā. Mēs paaugstinām Dievu un paši zemojamies, ka mēs prasam Dievam pareizi. Citiem vārdiem, kāpēc vajadzīga lūkšana? Lūkšanā nomirst mans lepnums. Jo Dieva vārds saka, ka Dievs stāv pretī lepniem un pazemīgiem dod žēlastību. Tad, kad tu lūdzies, tev nomirst lepnums. Tāpēc Dievs pieļauj, ka tev nākas prasīt par cilvēkiem, lai tavs lepnums nomirst. Lai tu nebūtu lepns, iedomīgs, augstprātīgs. Arī mācu. Būt pazemīgam, lai nomirst tavs lepnums. Jo lepnam cilvēkam ir grūti paprasīt kaut ko. Pareizi, ja tu būsi lepns, tev būs grūti uzprasīt. Kaut vai Dievam būs grūti paprasīt. Kāpēc citi neprasa, lai pa viņiem palūdzu, ko viņš lepnums, viņam lepnums prasīt. Jo Bībele rakstīts, jums nav tāpēc, jūs nelūdzat Dievus. Dievs grib, lai mēs palūdzamies, lai es lūdzamies. Dievs jau grib, lai mēs lūdzamies. Bet lūkšana, kā es teicu, nevajadzīgi Dievam, bet vajadzīgi mums pašiem. Lai mēs salauz to lepnību savī. Lasām tālāk Lūkas 11. nodaļu, vēlreiz 5. pantu un tālāk. Un viņš sacīja, kuram jūs starpā ir draugs, ja viņš pie tā noietu nakts vidū un tam teiktu, mīļais, aizdod man 3 maizes, jo mans draugs no ceļa pie manis iegriezies, bet man nekā nav, ko viņam celt priekšā. 7. pants. Un tas no iekšpuses atbildēt un sacīja, neapgrūtini mani, durvis jau ir aizslēgtas, un mani bērni ir jau pie manis gultā, es nevaru celties un tev dot. Es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedotu, tāpēc, ka tas ir viņa draugs, tad viņa neatlaidības dēļ tas celsies un dos viņam citam vajag viņš dot. Un 9. pantā rakstīts, tā arī jums saku lūdziet, tad jums tāds dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klauvējiet, tad jums taps atvērts. Klauvējiet, tad jums taps atvērts. Lūkas evaņģēlijā 11. nodaļa 9. pants. Kāpēc ir grūti lūkties? Tāpēc, ka mums pašiem gribas darīt visu ar savām rokām. Visu gribas darīt. Kādrāk man īstenībā nebija nekas dzīvē. Nu, es biju pazaudējis visu, man nebija nekas ne fiziskajā, ne garīgajā pasaulē, ne emocionālā pasaulē. Vispār nekādā pasaulē man nebija labi. Man nebija labi nekā. Es bez Dieva nekas neesam īstenībā. Prah. Pelni. Mēs no šīs zemes aiziesim un vienkārši pelni. Aiziesim tur, kur vēl gars un dvēseli aizies tur, mēs zinām, kur vieta. Bet vispār mēs nekas bez Dieva nebūsim. Bez Jēzus mēs nekas neesam. Tāpēc Bībelē ir teicis, ieejot apsolītā zemē, tikai neaizmirstiet to kungu. Atcerieties, ka viņi Izraela tauta piegāja pie apsolītās zemes, ka tie Izraela iegāja, viņi visu tur skatījās un redzēja, kā tur viss un tie mīluši, un ko viņi tik neredzēja tur, un sapījās tur un baidījās un redzēja, ka tā zeme ir laba, bet viņi nekad nerunāja par Dievu, viņi neko nerunāja par Dievu, bet Jozo un Kalebs, viņi redzēja Dievu. Viņi atcerējās par kungu visu laiku, viņi piesauca Dievu. Viņi neaizmirst to kungu. Un tāpēc viņi iegāja apsolītā zemē beigās, un tie visi izmira. Tāpēc visiem cilvēkiem vajadzīgs Dievs. Tā ir Dievs radījis, ka bez viņa nekas šeit nav. Viss viņš radījis.
Iesākumā bija vārds, vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva, caur viņu viss ir radies, bez viņa nekas nav radies, kas šeit ir, viss ir radies caur Dievu, viss pieder Dievam īstenībā. Cilvēki domā, ka viņiem kaut kas pieder, īstenībā nekas nepieder, jo bez Dieva tu nekur nevar, neko nevar. Bez to kunga nekur tu nevar. Tu nevar iet absolūtā zemē bez Dieva. Atveram Jēkaba vēstuli 4. Nodaļa 13. Pāns rakstīts. Nu tad jūs, kas sakāt šodien vai rīt, mēs dosimies uz to un to pilsētu un pavadīsim tur gadu un tirgosimies un gūsim peļņu. Nu, protams, peļņu, mēs arī plānojam peļņu, pareizi plānojam. Vienalga viss jautīcās Dievam. Nu, jā, tu jau tā lieta, jā. Es nevaru plānojam. Un tālāk, kas rakstīts, skatāmies, kas tālāk rakstīts. Jūs taču nezināt, kāda jūsu dzīve ir rītu, jo tā ir tvaiks, kas uz īsu brīdi redzams un tad izgaist. Kur jums būtu jāsaka, ja tas kungs tā gribēs, mēs dzīvosim un darīsim to un to. Ko gribēs? Kas tā saka? Es domāju, man patīk tas, kā tas kungs gribēs. Pareizi? Jā, kā tas. Tagad Tālbergs, kristīgā rādījā vienmēr nobeidz. Sandīs arī evaņģelizāciju tā nobeidz, ja tas kungs gribēs. Jā. Tā rakstīja, rekurinās šo Jēkaba vēstulē 4. Nodaļa, 15. Pāns, ja tas kungs tā gribēs. Jā, jā, jā. Vēl. Mēs darīsim to un to. Tieši tā, tā kā pie tas kungs gribēs, ja nē, nē. Nu jā. Pēļņa mums vajag, viss mums vajag, ja tas kungs tā gribēs. Jā, tas kungs tas gribēs. Tā lūkšanas beidzas ar to, ja tas kungs tā gribēs. Viņš zina, kas ir vajadzīgs, jā. Pirms tu sāc lūkot, jā. Jā, mums pašiem savu plānu, ja tas kungs tā gribēs. Jā. Ja mēs savus plānus plānojam, mēs ejam savu lūkšanas kambari un prasam, Dievu, ja tu tā gribēsi, tad mēs tā darīsim. Tā reiz. Jo mums jau Dievs daudz ko dod, bet mēs vienmēr paprasam. Vai ja viņš tā grib, tad mēs tā darīsim. Tā reiz. Mēs palūdzam, mēs paprasam Dievu. Un ja viņi teiktu to pašā sākumā, es apgriezu riņķī to rakstiet, no aizmūsu uz augšu, no 15. uz 13. Panta, tu tā tad sanāk. Ja tas kungs tā gribēs, tad šodien vai rīt mēs dosimies uz to un to pilsētu un pavadīsim tur gadu un tirgosimies un gūsim peļņu. Ja tas kungs tā gribēs, tad šodien vai rīt mēs dosimies uz to un to pilsētu un pavadīsim tur gadu un tirgosimies un gūsim peļņu. Bet tā jau ir vajadzēja laikam rakstīt. Nu, sākumā ir rakstīts. Nu, ka mēs dosimies uz to pilsētu un beigās rakstīt, ja tas kādā. Nu, ja mēs atgriežam otrā, tā tev labāk iznāk. No 15. 13. Pēlni, ja tas kungs tā gribēs, tad šodien vai rītu mēs dosimies uz to pilsētu un pavadīsim tur gadu un tirgēsimies un būsim pēļni. Tāpēc labi, kad mēs kaut ko darām, mēs uzpēcam, ja tas kungs tā gribēs, tad mēs dosimies uz kaut kādu valsti, pelnīsim tur, uz Norvēģiju, piemēram, tā kā. Nu, jā. Māris brauks. Ja tas kungs tā gribēs, jā. Tad brauks. Es tā pateicu, viņš man parādīja. Es saku, bet ja tu tā gribēs un kā tu gribēs, es tikai gāju tagad, jā, viņš. Un es domāju, tad Dievs arī reaģēja uz tā lūkšņa. Viņam patīk, ka tu tā paprasi. Jā, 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 es domāju, ka tā ir. Tā ir. Jā, paldies, ka tu atgādini, jā. Paldies, Ādi, jā. Tagad es pastāstīšu interesanti kādu lietu, ko man Dievs parādīja. Atgriežamies atpakaļ nu, pie Lūkas evaņģēlija 11. Nodaļas. Par to puisi, kas pieklauvēja pie durvīm, ka viņš pieklauvēja pie durvīm. Ka viņš piegāja pie drauga durvīm un pieklauvēja. Atgriežamies pie tās vietas. Iedomājies, tu naktī guli. Nu tā, stādies priekšā. Tu naktī guli un pie tevis, pie tavām durvīm klauvēja tavs draugs. Tavs draugs. Un saka, iedod sāli vai maizi. A tu viņam bļauj, kliedz uz viņu. Ko tu pūkstenēs apskaties, pareizi? Cik jau laiks, ko tu dari? Bet viņš turpina klauvēt. Tu lamājies. Tu gribi aizmigt. Uzliec spilvēm savus galvus. Lai nedzirdētu. Bet viņš atkal klauvē joprojām. Un ja tevi sieva, viņa vēl sāņos tev pukņi un saka, sado viņam pa purni, lai viņš vārdās prot. Nu tā jau visam tāda sieva. Nav iespējams gulēt. Īstā sieva.
Bet tu jau viņam iedos pareizi. Protams, jā, mēs iedosim savu. Pat ja ne aiz mīlestības, bet aiz viņa neatlaidības. Tas ir tāda līdzības, tā ka mēs neatlaidīgi Dievam prasam, neatlaidīgi, prasam. Viņš to nedod un prasam, neatlaidīgi. Kamēr viņš tu iedos. Es domāju, arī mēs tam puisim beigās iedosim, ne? Ja viņš tik ilgi prasīs un tev būs neatlaidīgs. Jā, varbūt visam, es negribu atstāt. Varbūt pagalvā tā būtu. Paņem naudu, iedos vēl. Es teiktu, ka es katru reizi ātri pieceltos un iedot, gan jau, ka būs tāda momenta, ka es negribēšu celties, bet beigās es piecelšos, dēļ viņu neatlaidīt. Es piekrīst, nevaru, ka katru reizi es viņam iedošu. Nē. Būs jau visām, jā. Bet es tā domāju, nav jau vienmēr jālūdzas par lielām lietām, ir jau arī par mazām lietām, Dievs grib, lai mēs palūdzamies par mazām lietām. Ejam pie Dievu, gribam lūgties tik par lielām lietām. Par mazām neērt lūgties, ko tu esi tur prasīši? Dievs jau tāpat visu zina. Bet es saprotu, pirmkārt jālūdzas pašam par sevi. Un ja es nelūdzos pats par sevi īstenībā, tā ir lepnība. Ja es nelūdzos vispār par sevi. Ja mēs traucējam Dievu ar saviem sīkumiem, tev liekas, bet īstenībā tā ir lepnība. Mums arī jālūdzas par sevi. Atceries pazudušo dēlu. Mēs salīdzinām ar pazudušo dēlu. Atceries rakstīt pazudušo dēlu. Izšķērdē visu mantojumu. Viņš izšķērdē visu mantojumu. Es pateikšu, kāpēc jālūdzas par sevi. Salīdzinu ar to piemēru no Bībeles, atceries par pazudušo dēlu, kas aizgāja pasaulē tur un viņam iedeva naudu, visu tēvs, un viņš aizgāja un izšķērdē visu to mantu, Vazājas pa pasauli tur uzdzīvoja, uz 100% viņš tur tā devaļā, un beigās visu izšķērdē, un viņš pēc pilnas problēmas tur čās tur dzīvoja tā. Bībelē tā rakstīts. Un tas tā kā līdzībās mums arī, mums pašiem tā gadījies ar kādam. Kāds mantojums. Es esmu dzirdējis, bet man tā nav gadījies. Paldies Dievam. Bet zini, kāda svētība tam puisim bija, tam čalim bija. Viņš mācēja prasīt. Viņš atšaknījās pie sasistas siles. Tas ir prasītas. Un ka viņam vairs nekā nav, ka viņam nekas nav atlicis. Bet viņš atceries, ka viņam tēvs ir krūtais tēvs. Viņš viss bija notrālinājis, viss, bet viņš atceries, ka viņam baigais krūtais tēvs, bagātais tēvs. Es iešu atpakaļ pie tēvu, prasīšu, kaut vai palgot un strādāšu. Bet lai viņš man pieņem, bet viņš nebūs man tur pie cūksils, tur jā, tas, nu, tos atkritums, kas tur. Tad es, ka tā Bībelē rakstīts, ka viņš uzrošinājās iet, viņš tomēr uzrošinājās, viņš prasīja. Un viņa Dievs atbildēja uz viņu lūkšanu. Tāpēc Dievs mums vairāk dod, nekā mēs no viņa prasām. Dievs jau mums dod. Ja mēs prasām, viņš mums dod vēl vairāk, nekā tu prasi. Jā, īstenībā tā ir, jā. Viņš gāja par algotni, bet kļuva atkal par dēlu. Jā. Atkal. Tās labtieki, viņi tur skrēja viņam pretī. Ņem visu. Bet kas tur notika aizkulisēs? Vecākais brālis, kurš strādāja. Smagi strādāja. Strādāja ap tēvu un gaidīja, kad viņam beidzot dos. Bet Bībelē Dieva vārds saka, jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Viņš nelūdz. Viņš strādāja, darīja, bet viņš nelūdz. Bet Dieva vārds saka, jums nav tāpēc, ka neprasiet un nelūdziet. Ir tā rakstīts? Nu, precīzāk, es izlasīšu Jēkaba vēstuli 4:2 rakstīts. Jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Un tēvs viņam saka, klausies, ko tu skaudi? Ko tu skaudi savam brālim? Kas viss izšķērdē sadāca, viņš tur strādā, iedomājies, viņam arī skaudi iekšā. Nu, ir jocīgi sajūta, iedomājies, tu strādā, tur visu darēs mājas, tas tur izšķērdē atnāk, un tur atķer viņu, un atkal viss labi. Ko tu skaudi? Tev viss pieder. Vienkārši vajag paprasīt. Viņš jau nepaprasīs. Viņš paprasīs tēvs, viņam iedot. Jām jaunākam dēlam, taču visu viņš iedeva. Viņš vienkārši neprasīja, viņš vienkārši dzīvoja tur. Tēvs neprasīja un neko nedeva arī viņam. Viņš domāja, ka viņam tur labi un viss.
Es domāju, ka daudz lepnības tam cilvēkam vienkārši bija tam brālim, tāpēc viņš nevarēja paprast. Nu, es tā sapratu. Nē, nē, viss kārtībā, es domāju. Ka... Es domāju, ka daudz cilvēki pašlepni, vienkārši pašlepni. Dievs grib jau dot, bet viņš redz, nevar dot mums lepnību, ja tie galā ar savu lepnumu. Mēs neprasam arī, neprasam. Es arī agrāk neprasīju neko. Tā bija mana lepnība, es neprasīju. Ai, pats tikšu galā. Es vēl tagad neprasu, tā ne jau par to cilvēkiem prasīt, bet Dievam prasīt vairs. Ja Dievu neprasa, tā jau lepnība. Tāpēc mums jāsāk lūgties, jāsāk prasīt, jāsāk lūgt par steigu. Nu, lai mēs nedomājam, ka mēs ar sīkumiem uzmācāmies Dievam. Jo mūsu sīkumi nav priekš Dieva sīkumi. Mums pašiem liekas, ka tie ir sīkumi. Jo Dievs zin visu par tevi īstenībā. Viņš visu par, visu par katru cilvēku zin. Viņš var nosiet visu mūsu vajadzības. Mums vienkārši jāprasa, jālūdz, jāprasa. Es domāju, kamēr tu domā par ēdienu, ja? Kamēr tu domā par apģērbu, kamēr tu uz draudz un skaties uz cilvēkiem, kas ir apģērbi labāk par tevi, nu, piemēram, tev ir problēmas, nu, zinu, tev ir vajadzība. Ā, nu, tā ir taškārt. Jā, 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 ir tā, skatīt. Ja tu skaties kādam, cik viņam ir makā, tad es domāju, tev noprojām ir, joprojām ir vajadzība. Nu, jā, jā, jā. Ir vajadzība. Tikai nevajag apģērbs jau ar tādu nelaimīgu cilvēku masku un gaidīt, ka kāds tev tagad dodas, nu, ka, nu tā, vienkārši. Jā, jā, būt personīgi, būt čipis. Jo Dievs jau grib izpildīt tavas vajadzības, jā. Viņš grib izpildīt. Dievs grib darboties tavā dzīvē un izpildīt visu tavas vajadzības. Bet ir tā reizēm, tu prasi, saka Dievam, cik tev var lūgties. Nav tā, ka reizēm man, tu prasi, cik tu vari lūgties. Viņš grib izpildīt tavas vajadzības, bet tu prasi, cik tu vari lūgties. Es prasu un prasu un nav, man nav. Bet esi neatlaidīgs, tā kā tas čalis, kas bija pie durvīm klāvēja. Viņa iedomājas, ka viņš bija neatlaidīgs. Viņš klāvēja, viņa raidīja prom, bet viņš klāvēja, kamēr viņš dabūja. Reizēm vajag būt neatlaidīgam. Tas tā kā līdzībās. Pie Dieva, kad ir neatlaidīga lūkšana, Dievam patīk, ka tu neatlaidīsi. Lūdzu, lūdzu, tev nav un nav, bet tu lūdzu, kamēr dabūsi. Tā lūkšana, man liekas, viņa kaut kādā vienā momentā paliek ļoti tīra, un tad viņš tā kā varbūt... Man mamma pa maniem 15 gadu lūdzas. Visu laiku ir neatbildēt lūkšana, bet mamma lūdzu, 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 kamēr Dievs atbildēja. Domās 15 gadus par manu glābšanu, par to, lai es būtu glābts un es būtu pie Dieva. Neatlaidīga lūkšana, neatlaidīga. Prasi, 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 kamēr saņems atbildi. Neatlaidīgi. Var lūgties neatlaidīgi. Tu redzi, ka tev nav nekā, bet tu lūdzies un dari un ej un darbojies. Un... Protams, ticības darbiem arī nedzīvi, bet jādara arī kaut kas reizēm. Dievs liek kaut ko darīt. Saka, ja tas kungs tā gribies, es iešu tur, darīšu to, braukšu tur, darīšu to, strādāšu tur, lai man būtu. Dievs tev palīdz, es dos spēku. Izturību, enerģiju, viss. Ne jau viss vienmēr no debesīm kritīs, protams. Dievs arī darīs dažādās veidos. Jā, jā. Viņš var svētīt. Jā. Papā, bet turpin, bet turpin lūgties, neatlaidīgi, kamēr saņems atbildi. Es pats sev var mācis, pats sev to. Man agrāk bija ļoti grūti prasīt, bet es tā jau sāku pazemoties tā un sāku. Man bija daudz lepnības, man bija grūti prasīt kaut ko. Nekārši, nekārši. Es agrāk vienmēr domāju par citiem, kā viņi var paprasīt. Es nekad nevaru paprasīt, es vienmēr, man gan izdodas skaldu, es domāju, vienmēr viņi prasa, es nekad neprasīt. Es arī pasaulē, kad dzīvoju, nevarēju paprasīt neko. Es domāju, man tie draugi prasa, viņi saka, kāpēc tu nekad neprasi? Viņi uz maniem saka, bejos, mums vienmēr ir jāprasa. Tu tik vienmēr gaidi, ka mēs paprasīsim. No, jā, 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 tā ir pie Dieva, zini. Jā, lepnums. Lepnums, tā lepnība. Jā, riktīgi lepnums, jā. Lepnība. Grūti prasīt. Manai mammai bija dzīvē, ka nebija ko dot. Nu, viena mamma man audzināja divas mūsu, zini. Nebija daudz naudiņas, zini, kā tur. Viņa aizgānotas darba skolā, tur bendārza, bendārza. Nu, kas tur ir tā naudiņa, tur tā. Zini, kā mums liels vajadzības gribas tur par... Par kafēnīcām es varu pusēties, gribas naudiņu nav, nu, un nācas pašam pelnīt, lai varētu priecāties un līksmat un dzīvot. Bet jāsaprot, ka, lai mēs baudītu, lai dzīvotu, mums ir pašiem jāizdara daudz lietu. Jā, būt, jā.
darīt, plānot lietas pareizi, plānot un nākt pie Dieva un prasīt viņam, lai viņš palīdz, pareizi, lai viņš palīdz, lai viņš ir kopā ar tevi, lai viņš dod gudrību. Lai mēs kaut ko darīsim, mēs paprasām Dievam, lai viņš grib, lai mēs to darām. Ja tu tev kungs gribi, tad es to daru, ja tu to vēlies. Forši būtu paprasīt tā iet, ja mēs kaut ko darām, iet paprasīt. Mēs tā prasīt, ka tu ja tu kungs to vēlies, tad mēs sestdien būsim uz Ielas evanģelizāciju vai ceturtdien. Ja tu kungs tā gribēs. Tu man patika šitas. Tas tā, no Tālberga, bet to viņš Bībelē, tas bija Bībelē rakstīts. Iedomājies, tas ir Dieva vārdā, ja te kungs tā gribēs. Un tas ir Dieva bērna spēks, ka mēs vispirms paprasām viņam, mums kaut ko darām. Mēs jau esam Dieva bērni. Mēs paprasām tētim, savam tētim, debes tēvam. Tēti, ja tu gribi, lai es tā daru. Mēs paprasām, pareizi pajautām, mēs esam bērni. Dieva bērni. Mēs pajautām, tēts jau grib dot. Mēs arī saviem bērniem grib dot. Pareizi ir bērni, kam gribas kaut ko dot. Bet grib, lai viņš patprasa. Nepaklausīt bērns neprasīt. Pareizi. Tāpēc Dieva vārds saka, jo Dievs stāv pretī lepniem, bet pazemīgiem dot žēlastību. Tāpēc panākumu daudzreiz neatved pie Dieva. Cilvēkam, kam liela panākuma, kas daudz ko ir sasniedz, viņš domā, es visu varu, es, nu, viņi nevēr pie Dieva tie panākumi. Viņam miljoni, viņam viss, kas ir, viņš ir, priekš kā man Dievs, viņš kā man nav tādā dzirdējis, priekš kā man panākuma reizēm nevēr pie Dieva. Man viss ir labi, jā. Panākuma reizēm izrāda mūsu ģimenes, izrāda mūsu kalpošanu, izrāda daudz ko. Gadās tā. Bet pats galvenais nepazaudēt personisku lūkšanu, personisks attiecības ar Dievu. Ja būs personisks attiecības ar Dievu, tad nekas neizjūks. Dievs neļāvās tev izjūt nekam. Tāpēc mēs nedrīkstam pazaudēt lūkšanu. Jāsāk lūkties, būs kārtīgi, jāsāk lūkties uz beigas. Tā domā, jāsāk lūkties. Un jāzina, ka viss būs labi. Ja mēs lūksimies, būs viss labi. Bet ja mēs pārstāsim lūgties, tad atkal iedegsies sarkanā gaismiņa. Zaļā gaisma izdzisīs. Zini, tā kā gaismas? Zaļā gaisma, ka mēs lūdzamies, ne? Pareizi, tad ir tik zaļa. Pēc tam jau, ka mazāk lūdzamies, tad jau dzeltena paliek gaismiņa un beigās sarkana, ka vairs nelūdzam. Sarkana gaisma. Briesmas sākās. Viss jau ir tā, ka nelūdzas briesmas. Vēlums reiz klāti. Jā, un sklāt ar savām muļķībām. Es esmu trīs gadu laikā neesmu vienu dienu, lai kas izlaistu. No, slava Dievam. Nu, bet tā kā savādāk, es neredzu viņš. Ej, man tas prasīs. Es vispār neredzu, kā var vispār izdzīvot bez lūkšanā. Ziniet, ka daudz cilvēki cieši, ka viņu sievas nemāk prasīt. Vīrieši. Kas tā? Daudz vīrieši cieši, ka viņu sievas nemāk prasīt. Tāpēc sievām jāprasa viss, kas tām ir vajadzīgs. Gluži jau varbūt tas tā nav. Bet runāšana, pati pasiet uz kontaktu, pareizi saki, nu, kāds tev ir, ko viņi tur gribi, lai viņi runā ar mani, ko viņi gribi, tas ir pats galvenais. Halleluja. Tādi jau mēs esam. Ja mēs mēnesi palūksimies un tas nedarbosimies, tad domās, oh, es tev lūdzos un nedarbojos. Nav tā, jums nav bijis kādreiz lūdzu pa kādu dienu un nenotiek. Nenotiek gaida un nenotiek, nu, pietiek, gandrīz vai pietiek, bet, nu, tādi mēs cilvēki esam. Par cilvēku lāpšanām tā ir bijis. Vīrieši cieši, tāpēc, ka viņi nemāk Dievam prasīt. Es esmu saviem tā domāju, man tā bija. Bet sievietes cieši, ka nemāk vīram prasīt. Vīriem nemāk prasīt. Ir sievietes, kas nevar paprasīt. Viņas tik lepnas, viņas pašas visu. Nu, nē, es nedomāju, tā sliktā nozīmē prasīt. Ne jau visu laiku viņas kaut ko tev prasīt. Un tev tur manipulēs tevi. Tā es domāju, ka sieviete, viņa nevar paprasīt, viņa, es pati, zini, nā, dzirdēšu, es pati nopelnīšu, es pati visu izdarīšu, tu man neesi vajadzīgs, vajadzīgi, tu man. Tā ir ļoti liela problēma, šitas ir ļoti. Es nevaru paprasīt savu vīriņam, lai viņš, nu,
Viņš ir sīviet vajadzīgs. Viņa nemaz vīru nevar atrast. Tādu nemaz vīru nevar atrast. Kur tu... Tu vīrieši cieši. Viņš vispār brīnums, ja viņi atrod tādu. Tāpēc ir tā, ka vīrieši, saprat, nemāk Dievam prasīt pa lielumu, bet sieviete kā vīriem nemāk paprasīt. Un cieši. Zini, kāpēc tas aiz lepnumu? Tā ir lepnība. Sievietēm arī tā ir lepnība, ka viņi nevar paprasīt vīru. Un tāpat vīriešiem lepnība, ka nevar paprasīt Dievam. Un ziniet, ja pat Dievs neatbild, bet ziniet, ja Dievs neatbild, tad viņš noteikti atbildēs. Ja mēs būsim neatlēdīgi, tagad tas džeks, kas pie tā durvim klopē, es tā iedomājos, bet tā Bībele ir tāds piemērs, tas jau nav tā domāts, ka tev tur tagad jāiet pie kāda cilvēka, jau jāsip viņam durvis ārā, un tad viņam tur naktī jamod, tas ir domāts par tā neatlēdīgi, ka, nu, kad, nu, tas, ne, tas ir tā kā līdzībās, varbūt tās pat tā mūsu lūkšanā, es tā uztvertu to kā līdzību. Jā, es nevaru tā kā saprast to līdzības, es nevaru, kas tā pa līdzību, tagad es saprotu. Tāpēc tu neatlēdīgi, tas neatlēdīgi. Jo Dievs, ja viņš neatbild, viņš atbildēs. Vai pacietība, pacietība, neatlaidība, pacietība. Viņš atbildēs aiz tavas neatlaidības. Bet mums jāatgādina Dievam, es laiku jāatgādina. Ja mēs kaut ko gribam, mums es laiku jāatgādina Dievam. Dievs, man vajag tas. Ja tu tā gribi, tad iedod man. Dod man. Man vajag jaunas botas. Dod man. Man ir cauras vecās, saplīstuši. Dievs. Tā ir mana vajadzība šobrīd. Man kājas salst. Man vajag jaka ziemā. Un zemeņģizācija man augsts. Dievs parūpēs, man būs jaka. Un Dievs iedod garu jaku. Viņš zemeņa gandrīz. Un tev paliek jau siltāt. Mums jāatgādina Dievam, ja mums ir vajadzība. Atgādina, kamēr saņems. Robert, atgādina katru dienu viņam. Man liekas, man šito vajadzēja dzirdēt šodien. Man liekas lēdzums par prasīšanu priekš sevis, ja es negribu teicu. Prasīt priekš sevis. Man pašam tā. Un labi priekš drēbē, kurš tur kaut kas neprasa, neķiet par... Ai, gan jau iedot. Dievs, ka gan iedot, un tu viņam nevis. Bet tagad es, nu, nopriekš tā, šitā svētā visnē, ka prasīt manas mājas. Tāpēc tu atnāc. Jā, man liekas, es tāpēc arī atnāc, lai lūk, ka Dievam tu ko vajag pareizi. Bet tas bija manas pārdomas. Man varētu pieņemt to, nepieņemt to. Es visu pieņēmu, visu. Kādā varbūt nodarīt?